Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā jau 18. reizi pasniedzē starptautisko Jāņa Baltvilka balvu, suminot izcilākos bērnu literatūras autors un māksliniekus. Šogad balva rakstniecībā piešķirta rakstniecei Luīzē Pastorei, bet par labāko bērnu un jauniešu grāmatu ilustratori atzīta Gundaga Muzikante. Vairāk stāstīja Iļa Kozins. Pirms balvas pasniegšanas no rīta botāniskā dārza Šķūnī notika bērnu literatūras starptautiskie lasījumi. Šogad tos ievadīja ukraiņu rakstnieces Halīna Vdovičenko un Taķena Postāvna. Postāvna lasīja fragmentus no grāmatas, kas tagad ir pieejama arī latviešu valodā, kad es biju lapsa. Tas ir stāsts par bērnību un arī par to, ka dažkārt vecvecāki var aizstāt vecākus. Rakstniece ar bērniem cenšas runāt par pieaugušo tēmām. Ar bērniem nedrīkst runāt par to, ka kāds slimo, nedod Dievs ar viņiem runāt par to, ka kāds mirst. Liels noslēpums ir, piemēram, vecāku šķiršanās. Un es šeit tiešām gribētu runāt par šīm tēmām vieglā un vienkāršā veidā, jo šī patiešām ir dzīves sastāvdaļa. Tieši lai noņemtu bailes no šīm tēmām, jo viss, ko mēs nezinām, ir tas, no kā mēs visvairāk baidāmies. Un lielā mērā pieaugušo tēmas bērnu auditorijai ir tas, kas raksturo Godalgas ieguvušos darbus un autors. Piemēram, ilustrātori Gundaga Muzikante tika atzīta par labāko par ilustrācijām Ineses Paklones dzejoļu krājumam Zvēru barošana un igauņu rakstnieka Juhanī Picepa garstāstam ir Mēnes zelta kuģis. Pēdējais ir stāsts par latviešu un igauņu bēgļiem 1944. Gada rudenī, kad viņi pāri jūrai bēga uz Zviedriju. Un tad, kad es ilustrēju šo grāmatu, protams, vēl nebija nejausmas, cik ļoti tā pravietiski tas varēs realizēties šā brīža situācijā, ko mēs pieredzam, ka atkal ir bērni, kas cieš no šīs kara situācijas, un atkal ir izšķirtas ģimenes, un atkal ir neziņa, un visas tās dramatiskās sekas, kādas arī šādām lietām ir. Galveno balvu rakstniecībā ieguvusī rakstniece Luīze Pastore savā grāmatā Laimes bērni pieskaras vecāku šķiršanās tēmai. Par to, ko nozīmē pieauguša cilvēka brīvība un ka pieauguša cilvēka brīvība, tu nekad nevari būt brīvs pilnībā, ja tev ir ģimene, tu esi par saviem bērniem atbildīgs un ko nozīmē būt pilnīgi brīvam ar bērniem. Piemēram, tā ir viena no tēmām, ko es skaru šajā grāmatā. Vēl viena akciju sabiedrības Latvijas valsts meža balva Jaunaudze par debiju bērnu literatūrā un grāmatu mākslā pasniegta Renātei Bērantei un Sabīnei Baumanei par grāmatu, kur es biju, kad es nebiju, jeb stāsts par Monti. Iļie Kozīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.